Tev vajag atrast laiku, kur tu pabrokas to ar Jēzu. Laiks ar Jēzu tev ir vajadzīgs, jo tu nevari iet tukšā. Tu nevari iet tukšā dušā. Tu nevari izvilkt to garīgo cīņu, kas tev nākamā gadā būs, ja tev nebūs konstants, regulārs laiks ar Jēzu, ka tu pavadi laiku lasot Bībeli, ka tu pavadi laiku lūdzot, ka tu pavadi laiku klausoties, ko viņš tev grib teikt. Mans Dievs, uz ko es paļaujos, mans patvērums un mana pils. Mans Dievs, uz ko es paļaujos, esmu glābts, esmu dzīvs. Tas jau vien ir ļoti daudz, lai vienmēr pateiktu uz Tev, Dievs. Tev ir ko pateikt, esmu glābts, esmu dzīvs. Tas jau vien ir ļoti daudz, lai